Es saprotu, es esmu zieds. Man krāsās plaukt. Un sēklās sēties gods, līdz īstais brīdis vēl nav garām. Līdz paši apjaušam, kā dēļ, kā vārdā visu darām. Pirms salnas, sniega, miega, vēlreiz krāsās atplaukt man. Tūkstoš 17. Gadā Saldus novada goda pilsoņu nosaukums tika piešķirts Ojāram Ulmanim par ilgstošu, nesautīgu un izcilu darbu izglītības, sporta un kultūras jomā Saldus novadā un Latvijā. Mēs esam sazinājušies Skype ar Ojāru Ulmaņu brāli Guntu Ulmani un lūdzu Gunti mazliet dalīties atmiņās. Jums ir ļoti interesantas atmiņas par Ojāru. Ojārs bija tāds iznācis, protams, mūsu vecākiem ir liels nopelns, jo viņi ļoti aktīvi bija, gan tētis sportists, gan orķestra vadītājs, un mammīte vadīja kori un ansambli. Tā pirmā diena bija ļoti interesanti, vecmāmiņa mūsu mājās bija tā galvenā saimniece, mammīte, protams, gaidīja brālīti, un viņa teica, tagad ej ārā, Gunti, tu pastaigājies, man, protams, bija 5 gadi, jo mums tā starpība ir 5 gadi. Nu, un brālīts tādis atnesīs. Nu, es, protams, ļoti nopietni to uzņēmu, nostājos tā skaidri, lai varētu redzēt tos kursiem, bet nu nav, un nav, un nav, un nav, un beigās, nu, es tur kaut ko paspēlējos, vēl beigās eju atpakaļ. Brālīts ir jau atnests, stāķis ir atnests, un nevar nekādu sev piedot, ka es to momentu palaidu garām. Nu, kā es to varēju izdarīt? Mēs vienmēr tikām iesaistīti. Mamīte vadīja dramatisko kolektīvu, tad mēs vienmēr bijām tur, kur skrodetiens Silmačos vai Arņakunga nauda, vai kaut kāds vēl teātris bija, vai kāds skečiņi bija uz katriem svētkiem, vajadzēja taisīt, un mēs vienmēr bijām tais bērnu lomās. Ojās bija liels lasītājs. Viņam jau maziņam patika ļoti lasīt, un tie galvenie lasītāji bija mammīte un Ojārs. Un mēs pēc tam visi kopā ģimeni pārunājām to visu. Nu, iespējams, ka tas arī atstāja kādu iespaidu uz to, ka viņš vēlāk sāka rakstīt. Tātad vēl viena jūsu pieredze par radošo sadarbību ar Ojāru jau no drusciņu vēlāka laika, ja? Tātad no Jaunlutriņu skolas laikiem. Mēs abi divi spēlējām tēvu orķestrī. Tētis mums orķestra vadītājs bija, un no sākumā es viens pats, protams, Ojārs bija maziņš vēl, un nevarēja. Mēs pat ar tētu orķestri bijām pat uz dziesmu svētkiem Rīgā, un saņēmām godrakstu tādu kā vienīgā septiņgadīgā skola, kas piedalījās ar savu pilnu orķestrī dziesmu svētkos. Tad, ka mūsu ceļi saveda kopā mani kā skolotāju un viņu kā skolnieku Jaunlutriņu skolā, tad mēs sākām spēlēt jau manā orķestrī. Un visu laiku jau interesanti ar brālīti mums bija daudz interesantas lietas. Nu, teiksim kaut vai tāda. Es beidzu augstskolu, esmu uzrakstījis savu diplomu darbu, un esmu tā izšāvies, ka nekādas secinājums nevaru uzrakstīt. Es zinu, jā, es nevaru, man tukša galva, es neko. Un labi uzrakstīts, un pētījumu materiāls labs, un viss. Un viņš man ņēma uzrakstīt. Ojārs Ulmanis dzimis 1949. Gada 7. Jūnijā. Un kā viņš pats saka,
Esmu piedzimis un līdz 12 gadu vecumam dzīvojis baronam von Aukenam reiz piederējušā pilī. Tas ir Rubā. Vēlāk viņu skolas gaitas aizved uz Jaunutriņiem, un arī darba gaitas pirmās ir sākušās tieši Jaunutriņu pamatskolā. Atceros ļoti labi tos laikus. Nu, audzināju 7. un 8. divus gadus, tad bija 8-gadīgā skola. Ojārs bija tāds sīkā auguma, ļoti mierīgs, tāds nosvērts zēns, bet ar zināmām veselības problēmām. Un viņam pat bija aizliegts piedalīties sporta stundās, kā tāds sauc fizkultūrā. Bet viņš gluži to neievēroja. Viņš lēnām gāja līdz un darīja, un vēlāk vidusskolas laikā viņš sāka trenēties orientēšanā pats un uztrenējās, tā ka tās veselības problēmas viņam arī pazuda ar kustēšanos. Viņš auga ļoti, un, kā saka, nu labos, nu ideāli apstākļos tādā ziņā, ka viņa mammīte un vecmāmiņa bija īpaši cilvēki, ļoti sirsnīgi, izpalīdzīgi to vecmāmiņu. Visi jaunmuižā sauca par vienkārši vecmāmiņu. Es pat šodien nezinu, kāds viņai vārds, jo viņa bija vecmāmiņa, un tā bija Ojāra vecmāmiņa. Un viņš viņai vēlāk ir veltījis ar ļoti skaistu dzejoli. Un Ojārs ļoti labi zīmēja, protams, ar kreiso roku, un arī dziedāja labi. Bet dzeju gan nerakstīja. Tajā laikā nerakstīja vēl? Nē. Un tad viņš sāka strādāt par skolotāju, ka mani bērni mācījās skolā. Un manam dēlam jau no, man liekas, otrās klases, pirmās pat, viņš viņu uzaicināja uz orientēšanos. Un tā viņš viņu sāka trenēt. Un arī basketbolu. Basketbolu arī. Jā, un tur piedalījās. Un, nu, tā bija tāda īpaša attieksme ar tiem bērniem. Arī mani bērni iemācījās tādu pieeju cilvēkiem, ka vienmēr var palīdzēt otru. Jo to viņa mamma prata lieliski. Un tāds bija arī Ojārs. No 17 gadu vecuma Ojārs Ulmans ir bijis saistīts ar izglītības sistēmu. Sācis strādāt par pionieru vadītāju Jaunutriņu pamatskolā, vēlāk par geogrāfijas skolotāju un mācību pārzini. Vēlāk viņa darba gaitas ir saistītas ar Saldus rajona izglītības nodaļas vadīšanu. Vēlāk 13 gadus Ojārs Ulmans ir bijis Tautas izglītības nodaļas vadītājs Saldus rajonā un valsts izglītības inspektors. Saldus rajonā un arī visā Kurzemes reģionā. Atjaunojoties Latvijas neatkarībai, Ojārs Ulmans kļuva par naturalizācijas pārvaldes Saldus nodaļas vadītāju un nostrādāja 10 gadus šajā amatā. Mēs esam Drūvas vidusskolā un satiekamies ar Dainu Tursu, Ojāra Ulmaņa ilgadēja darba kolēģi. Raksturojot, Ojārs bija izcila personība. Atvērs radošām idejām, asprātīgs, gudrs sarunbiedrs, vienmēr ar humoru apveltīts, arī pieejams cilvēkiem, katru viņš uzklausīja ar lielu uzmanību, iedziļinājās problēmās. Tas viņš bija gan izglītības nodaļas vadītājs, gan geogrāfijas skolotājs, gan orientieristu treneris. Katrs viņa skolēns, audzēknis un mēs arī nodaļas darbinieki jutāmies ievēroti, atzīti, novērtēti. Viņa pamatmetoda bija humānā pedagoģija, uzticēšanās, atbalsts un
pašreiz arī modernās pozitīvās gaidas. Ojārs bija tas, kas pirmo reizi jau skolotāju konferencē lika mums visiem domāt, bet varbūt nevajag vērtēt vismaz mazajās klasītēs. Un tas bija sākums bezatzīmes sistēmai. Ojāra skolēni ar mirdzošām acīm viņam staigāja pakaļ un gribēja ar viņu būt kopā. Arī trenējami audzēkņi tāpat. Un viņš izrādīja lielu rūpību par katru bērnu, sekoja līdz viņa panākumiem, atspoguļoja presē. Šajā grāmatiņā, viņa ceturtā grāmata, piemēram, draugiem šajā grāmatā, ko viņš jau pats vairs nesastādīja, ir daudz fragmentu no viņa runām skolotāju konferencēs. Un, ja jūs palasīsiet, redzēsiet, cik tās ir aktuālas. Ojārs Ulmans bija tāds prasmīgs, novatorisks vadītājs. Viņš prata skolu direktorus ieinteresēt, samusināt uz labām lietām, un skolu pieņemšanu par gatavību jaunajiem mācību gadam katru gadu pārvērtās par svētkiem. Es gribētu teikt, ka viņš mācīja mums optimismu un arī savas likstas un veselības problēmas. Viņš mācīja tā viegli pārietam visam pāri un vēl mums visiem citiem pateikt kādus labus vārdus. Atrast sevī jaunas spējas dzejot, runāt dzeju, dziedāt, gleznot. Izcils fotogrāfs, starp citu, arī ir Ojārs. Ar Ojāru ir tā, ka es esmu pazīstams gadus 30, un patiešām ir tā, ka iznāca iepazīt Ojāru viņa daudzšķautņaino personību. Un vispirms tas ir izglītības nodaļas laiks, kad viņš bija izglītības nodaļas vadītājs. Un ja tā vienā teikumā man būtu jāraksturo šis posms, tad es varētu teikt tā. Citiem tajā laikā bija padomi laiki, mums bija Ulmaņa laiki. Ojārs vienmēr zolīts, iznesīgs. Ļoti korekts. Bija interesanti vērot, kā viņš runāja ar cilvēkiem. Un tajā laikā bija tā, ka neaizmirstams jau ir, protams, Ojāra humors. Ojāra laikā jau skolas neslēdz, skolas tikai cēl. Un tur, kur šobrīd ir Saldus vidusskolas mazais korpus, īstenībā to iestādi jau būvēja un projektēja un arī uzcēla beigās kā bērndārs. Un pat cik tā teritorija ir tāda, nu, neviennozīmīga, tur ir līdzās kā plauks, un kā jau bērndārziem bija ierasts dot nosaukums tādā pamazināmā formā, tādas kā mīļvārdiņas, teiksim, zīlīti un bitīti, graudiņš. Nu, tad Ojāram radās doma, ka jaunus celto bērndārs varētu nosaukt bērndārs krustiņš. Tas bija laiks, kad Saldu kalpoja luterāņu tagadējais arhibiskaps Jānis Vanaks. Un Ojārs ar Jāni izdomāja dibināt tādu neformālu klubiņu, varētu teikt. Un nosauca to par Dvēseles universitāti. Tā nebija nekāda noslēgta kopiena. Tas bija tāds interesants projekts sestdienās. Neapšaubām tas notika izglītības nodaļā, kad cilvēki varēja pulcēties un izglītoties vēsturē, mākslā, kultūrā. Un es atceros, ka brauc cienījami savus jomas eksperti, kā šodien atceros Leons Taivāns, mākslas zinātnieks Ojārs Spārīts. Un tie nebija tikai tādi kā lekcijas, kā semināri. Ojārs organizēja arī braucienus pa muižām, pilīm, baznīcām un profesionālu gidu pavadībā. Tas bija tiešām tāds interesants reizes. Domājot par to, ka cilvēku mūžs jau nav tikai divi gadskaitļi ar strīpiņu pa vidu. Un par cilvēku saku, ka cilvēks dzīvo tik ilgi, kamēr viņi atceras. Un
paldies Dievam, ir cilvēki, kuri pārdzīvo savu laiku. Un Ojārs ir neapšaubām viens no viņiem. Ja tev svētku trūkst, tad svini katru Dieva dotu dienu. Gan šo vienu, gan ik vienu, kas tev dāvāti jau svini. Sveciņiem un iededzini turies baltas gaismas lokā, cita diena rīt nāks logā. Tev ir šodien. To svini. Kā stāsta pats Ojārs Ulmanis, orientēšanās sportā viņu ievilinājusi toreizējā darba kolēģe. Pat grūti pateikt, cik gadus viņš ļoti aktīvi nodarbojās ar sportu. Pats sasniedz labus rezultātus, drīz kļuva par treneri, sākumā Saldes rajona, vēlāk Latvijas un arī Padomju Savienības līmenī, jo viņa audzēkņi bija PSRS izlasē. Kopā ar domu biedriem viņi ir iedibinājuši daudzus orientēšanās sacensību turnīrus. Mēs esam Līkajā mežā un patiesībā man iepazīšanās gan tikšanās ar Ojāru te arī viss sākās. Un Saldo tad viņš tajos 80. Gadu sākumā sāka veidot tādu treniņu grupu, kurā bija daudz brauc tieši no lauku skolām, ne tikai saldinieki, no Gaiķiem, no Remtas, no Ezeres, no Pampaļiem, Brocēniem, un mums bija tāda stipra komanda, kuru patiesībā Ojārs izveidoja, uz tā izveidoja bāzes arī orientēšanās klubu, un patiesībā droši vien no tā laika mēs visi arī esam kopā. To viņš prata, kā teikt, salipināt cilvēkus no dažādām vietām, likt vienoties kaut kādā vienotā darbībā, idejā, un tas visiem palicis uz mūžu. Vai ir kaut aptuvens skaits ojā raudzēkņi, ko tu vari nosaukt? Nu, tie noteikti vairāk, es nezinu, simti jau noteikti, nu, kas ir kaut ko iemācījušies. Ojārs jau arī visiem iemācīja, nu, tvert lietas tā vieglāk un nepieķerties kaut kādām mantām, vietām, lietām, bet būt tai pasaulē un darboties, jo tā ir tā lielākā bagātība, ka mēs varam darīt to, kas mums patīk. Ojārs bija ļoti... Jāraksturo, viņš ir ļoti azartisks, ļoti dinamisks cilvēks, ļoti ar plašām zināšanām. Tas viņam palīdzēja. Noteikti es dziļi daudz viņš zināja gan kultūrā, gan literatūrā, gan geogrāfijā, kā viņa no tā izglītības specialitāte viņam bija. Bet, un tas viņam palīdzēja, es domāju, viņš redzēja lietas kopsakarībā, kā viņas veidojās, un viņš jau prognozēja daudz ko, kas notiks un gan sportā, gan dzīvē. Tā kā viņš, un, protams, ļoti arī prasīgs kā treneris, es varētu pat teikt. Pedagoga talants, es teiktu, viņam bija izteikts, jā. Kad viņš varēja iemācīt jebkuram izdarīt lietas, sarežģītas lietas. Patiesībā tā orientēšanās diezgan sarežģīta arī kartogrāfija kā tāda. Tā es viņu varētu raksturot kā ļoti, ļoti atvērtu, komunikablu, dinamisku, ar humoru pilnu. Viņam jau patika vispār tā brīvība, tad, kad parādījās tā brīvība, tad jau viņš bija, tad mēs bijām pirmie, kuriem bija tās pases, kur varēja jau 89. Gadā braukt pa Ungāriju, Čehiju, Vāciju, un tad jau sākās katru gadu visu ceļojumu pa visu Eiropu, jo tā bija, viņam brīvība bija ļoti svarīga tāda. Iekšēja brīvība būt pasaulē cilvēkos un baudīt to, ka to pasaules jūkli, visdažādākās tautas un kultūras un... To viņš visu darīja, cik vien varēja. Ojārs Ulmanis bija arī kultūras darbinieks. Viņš sacerēja dzeju, vēlāk arī mūziku un pats dziedāja savas dziesmas. Viņš gleznoja, fotografēja, organizēja pasākumus. Dzeja man ir palīdzējusi pietuvoties tuvāk dzimtenes izjūtai. Es vienmēr esmu bijis tāds, nu, kā varētu teikt, uz augšu pasists patriots. Mēs esam nākotnes ielas iekšpagalmā, zīmīga vieta. Jā. Ojāra idejas, tavs turpinājums. Viena no idejām, jā. Jā. Pastāsti, lūdzu, par jo Ojārs bija ideja ģenerators.
Tas tā bija, jā, nu, pirms daudziem gadiem, neatceros, cik pie, nē, nu, jau varbūt, es neatceros tiešām septiņu vai cik tas bija. Mēs zinājām viens par otru eksistenci katrā ziņā, bet Ojārs gāja pie Zigurda Tursa un uzrunāt ar tādu tekstu, kad viņš gribētu kaut kādus tur dzējas pasākumu beidzās ar dziedāšanām un tā tālāk, viņš gribētu kontrolēt pasākumu. Zigurds Tursa atbombardēja līdz manīm to visu. Un tad es bišķiņ plašāk paņēmu un uztaisījām to ar sadziedāšanās svētkus. Par nosaukumu gan viņš īpaši priecīgs nebija, bet es teicu, bet tā tas arī ir. Ok, jā, un tad tie sadziedāšanās svētki, jā, nu, vairākas gadus notika. Nu, otra ideja par šo vietu, viņam arī bija tāda, tā pamata ideja bija tāda, vienkārši tagad tāds dārzs svētkus iznāk laukā, te parunāties, kaut ko padziedot un tā tālāk. Tad atkal es paņēmu bišķi plašāk ar vairāk iesaistīšanos. Cik nozīmīgi tev pašam un kāpēc tev ir nozīmīgi turpināt visu šos ar Ojāru kopīgi iesāktās idejas? Zini, ar Ojāru, kopš es tā tuvāk iepazinos, ka mums ceļa savieda kopā, bija tā, ka es, nu, es saku, tā, mēs zinājām viens par otru eksistenci, bet tā tuvāk nezinājām. Bet to, kad es viņu vairāk iepazinos, es sapratu, cik viņš ir vietas. Cilvēks, cik viņš ir dziļš, viņam pareizās vērtības ir. Un no viņa varēja jā, smelties tās idejas. Varbūt jā, es viņas mazliet varbūt savādāk uztaisīju kaut kādu bišķiņu tad plašāk. Un brīžiem pat viņš sabijās no tā plašuma, kas bija kā kā. Bet viss aizgāja, viss pareizajās sliedēs aizgāja. Visāk sakot, jā, no ar viņu, nu jā, nu žēl, ka tā, nu jā, katram ir savs ceļš ejams un lineāls kāds viņam ir. Nodots tāds viņš arī ir. Savā ziņā vēl viens jautājums, kas man bija. Ojārs tev kā cilvēks, kā personība? Vienā vārdā tiešām viedums tāds, ar, es saku, ar patiesām vērtībām, ar mirdzumu acīs, vienalga kā vai fiziski, kā viņš ir sevišķi pēdējos laikā kā bija, ja, bet tas starojums no viņa, kas nāca, tas bija vienkārši wow, tas bija... Daudz tā mājas izmērā aura viņam. Ja nu reāli īstenībā tur tiešām tas cilvēks ir, no kurš varēja ļoti, ļoti daudz ko dot un arī ir devis ļoti daudz. Un man tiešām liels prieks, ka viņš ir salds godu pilsonis. Es neesmu lācis, esmu taurenīts. Tik viegli siedā, nolaižos, kā sirds pat nenotrīts, kā gaismas starš, krāsas sadalīts. Oranž, tāds kā saules rīts, kā gaismas stariņš, krāsas sadalīts. Te violets, te oranž, tāds kā saules rīts. Jūs ar Ojāru esat ļoti daudz radoši sadarbojušies. Gan radoši, gan arī laikam profesionālajā ziņā kādu posmu. Tava versija, tavs skatījums, Ojārs Ulmanis, Saldus novada godu pilsonis, saldenieks, radoša personība. Jā, viņš ir, protams, profesionāls sabiedriskajās attiecībās. Viņš ilgus gadus ir bijis izglītības nodaļas vadītājs un tā tālāk. Bet tāpat laikā, vai kāds var man pateikt, vai pasaulē kā cilvēks, kurš sevi salīdzina taurenim? Vai ir zināms kāds? Tā, uzreiz diezgan grūti atbildēt. Jā, tas jā. Ir Ojārs. Tas ir Ojārs. Viņš sevi tvēra gan lokāli, kā Saldus novada patriotu, gan kā Latvijas patriotu, gan arī globāli un pat visā universa skatījumā. Un ja mēs tā mēģinātu iedziļināties, viņa būtībā tas saprastu, ka viņš visas lietas, uz visām lietām raudzījās ar sevišķu smalkumu. Mēs kaut kā parasti dzīvē ejam pāri kā lāči visām lietām, bet viņš tiešām kā taurenīts, viņš uzlido ziediņu, to ziediņu izpēta, saprot un lido tālāk. Kāds interesants, spilgtākais varbūt iespaids piedzīvojums, tāds zipsnis no kopējās jūsu radošās sadarbības? Ojāra dzīve kā tāda bija ļoti smaga pēdējos gadus ir sevišķi, bet es nevienu brīdi nemanīju, ka viņš to parādītu sabiedrībai. Viņš vienmēr turējās kā vīrs, lai cik viņam grūti būtu. Neviens no malas nepateiktu, cik viņam
smagi tas bija. Un viņš vienmēr, viņš bija ļoti pozitīvi noskaņots. Viņš mīlēja cilvēkus, viņš mīlēja ikvienu par to, kas ļaunu darīja. Un viņš arī daudz palīdzēja tiem cilvēkiem, kuri bija nonākuši ļoti sliktā situācijā, bērniem, kuri faktiski bija palikuši bez ģimenēm. Ja viņš rūpējās, viņam patika rūpēties par cilvēkiem. Viņā bija sirds mīlestība. Tas tāds retums arī šodien. Thank you.